Re! Viss ēters ir te! Un ik minūti Polijas robeža no Ukrainas puses šķērso aizvien jaunas un jaunas automašīnas. Tūkstošiem cilvēku cenšas nokļūt drošībā Polijas pusē. Pārguruši, bet atviegloti pēc smagā un garā ceļa Ukraiņi satiek savus radus, draugus vai paziņas. Un citus gan nesagaidina viens tikai jauna un vēl nezināma dzīve. Uz Polijas un Ukrainas robežas Dorohuskā pat labi atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Ina Strāstiņa un Ingus Graudiņš un turpinājumā viņa veidotā reportāža. Šajā robežpunktā, kas savieno Poliju un Ukrainu, gaidas un cerības aug augumā. Šeit tikai 500 km attālumā no šīs robežas atrodas Ukrainas galvaspilsēta Kijeva. Un mēs redzam, kā aizvien vairāk cita pēc citas no Ukrainas puses ierodas automašīnas. Vieglās pusautobusi, lieli autobusi, cilvēku pilni. Un mēs zinām, ka šīs robežas otrā pusē ir kilometriem gara rinda, kurā jau stundām, faktiski jau dienām cilvēki gaida iespēju nokļūt šeit drošībā. Un tie, kuri pārbraukuši šo robežu, ir pārguruši, bet savā ziņā atvieglot par to, ka kāds smags posms jau ir aiz muguras. Un šeit sarunas nevedās garas un ilgas un mēs satikām, piemēram, Oksanu, kura šeit ieradusies ar diviem bērniem no pilsētas, kas atrodas tuvāk Baltkrievijas robežai. Un lūk, viņa dalījās ar mums savās pirmajās izjūtās. Es nezinu, ko darīšu. Ukrainā es biju pārdevēja. Man bija divi veikali, tirdzniecības biznesa. Pracuvali, mani bija divi magazīni. Šajā robežas pusē iebraucējis no Ukrainas sagaida radi, draugi, paziņas, kuri šeit jau vada vairākas stundas un cenšas sazināties ar otru pusi un saprast, cik tālu cilvēki ir tikuši. Mēs šeit satikām gan pašus ukrāņus, kuri dzīvo ārzemēs, piemēram, Polijā vai pat Vācijā un ir tagad gaidās un mēģina satikt savus mīļos. Un, piemēram, mēs satikām Vitāliju, kurš šeit sagaidīja sava sievas māsu ar bērniem un pārējo ģimeni, lai aizvest viņus tālāk drošībā. They have business. Her husband is teacher. Viņiem ir savs biznes. Viņas vīrs ir pasniedzējs augstskolā. Tatjana ir savs biznes skaistumkopšanā. Viņi pilnīgi visu to atstāja aiz muguras. Vakar pieņēma lēmumu braukt prom. Un mēs šeit satikām arī Nastju, kuras ģimene vecāki joprojām atrodas Kijevā un, kā viņi pati saka, Natīs slēpjas bumbu patvērtnēs un pagaidām baidās no turienes izbraukt, bet gaidot savus vecākus, Nastja šeit ir atbraukusi ar savu automašīnu baltu Opel un piedāvā palīdzību citiem cilvēkiem, kuri šeit ierodas pārguruši un nosaluši. Ja haču zabrat savu simju uz Kijevā, ja zastreļa v Kijevā, viņi mogut vīhat. Es vēlos dabūt laukā savu ģimeni no Kijevas. Viņi nevar izbraukt, viņi baidās no šaušanas. Ceru, ka izveidos kādu drošu koridoru, lai var tikt laukā. Un kamēr te stāvu, es palīdzu citiem cilvēkiem. Aizvedu līdz stacijai, ja nepieciešams. Te ir punkts, kur sagaida ukraiņus, piedāvā palīdzību sasildīties. Un tā. Un ir arī tādi, kuri vēlas doties pretējā virzienā. Un mēs satikām šeit vīrus, kuri strādā Polijā. Viņi ir ukraiņi, taču viņi vēlas doties atpakaļ uz Ukrainu un, kā paši saka, karot par savu valsti. Nezinu, ko darīšu. Iebraukšu un tad redzēsim. Pieteikšos vietējā iesaukšanas punktā un cīnīšos par savu zemi. Redzams, ka šeit cilvēki ierodas ar ļoti nelielu mantību. Faktiski paņēmis līdzi pats nepieciešamākais. Un tas vien liecina, ka nezūd cerība kādreiz atkal atgriezties Ukrainā. Bet tikmēr Polijas varas iestādes apzinoties, ka cilvēku plūsma kļūs arvien lielāka, pie robežpunktiem ir izveidojušas palīdzības punktus, kur var saņemt ciltu dzērienu, medicīnisko palīdzību vai citādu stiprinājumu šajos ļoti grūtajos laikos. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija. No polīs.